Labrīt! Īsi pirms mums ir sastindzinājusi barga un balta ziema, šis tas vēl ir jāpaveic. Tamdēļ šodien, 29. oktobrī, esam šeit Jūrmalā, kur izbaudīsim orientēšanās prieku Jūrmalas Rogainingā. Skalā no augsti līdz izcili. Kāds ir aptuveni jūsu noskaņojums šobrīd? Izcili. Arī pagaidām izcili. Izcili. Labi. Es domāju, ka ļoti labs. Es ceru sasniegt to, ko esmu iecerējis, un ja to izdarīšu, tad būs vēl labāks. Kāds ir šī rīta noskaņojums? Pietiks ar Jūrmalu. Super. Trīs varbūt būtiskākās lietas, kas jūs motivē no rīta celties un pavadīt dienu aktīvi. Kustība pati par sevi ir priekš. Cerams interesanti distancīt, daudz punkti un finišā putra. Visapkārt valda veselīga rosība un, kas interesanti, šoreiz atšķirībā no citām reizēm starp skrējējiem distancē dosies arī velobraucēji. Kontrolpunkts numur 84, iespējams vējainākā vieta. Jā. Šīs dienas distancē varbūt ir bijuši bez vēja arī citas šķēršļi. Šodien? Šodien galvenais, ka dzimšanas diena. Apsveicam. Jā. Apsveicam, jā. Tāpēc es skaidu. Tik tālu viss veiksmīgi trasē. Jā, jā, paldies tagad. Lai izdodās. Jā, šķēršļi nav, viss iet tipinam, tipinam. 64 gadi paldies. Super, veiksmīgi. Simbolis divos vārdos, kā ir gājis trasē līdz šim. Normāli, tikai smagi drusi. Bet tik tālu viss izdarīts, jā? Jā. Veiksmīgi līdz finišam. Tīri tādā emocionālā ziņā, domājot par trasi, gribas vairāk tā kā pasūdzēties vai drīzāk palielīties? Ideāli, ideāli. Arī, ņemot vairāk 30 gadus neesmu piedalījusies šitādā pasākumā, un tā kā es atkal varu izdrošināties pamēģināt, nu tad... Atzīmējoties 53. Kontrolpunktā, pavisam neilgi pirms finiša, kāds ir jūsu sajūtas par aizvadīto distanci? Ļoti fantastiski, laiks bija super. Pēc vakardienas man likās, nē, es negribu iet, bet no šodien, starp citu, Ausmai pirmais rokainīgs mūžā. Pirmie iespaidi pēc finiša par to, kā patika apvidus un kā gāja trasē? Nu, man kā neļoti profesionālam orientieristam patika apvidus, jo nebija ļoti saržģīti orientēties, bet bija tieši priekš šādu laiku tāda forša prosiņša pa paskraidīšana pa un Jūrmalas pilsētas iepazīšana. Īstenībā tādas vietas, kas iepriekš nebija redzētas. Nu, Jūrmala ir Jūrmala, nu, svaigs gaiss. Nu, ko vēl var vēlēties? Nu labāk atpūt, nu, nav iespējama. Grūti gāju, Anita. Es nezināju, ka viņa ir tik traka. Pirmo reizi ar viņu kopā eju. Kurš bija vilcējs, kurš iepalika vairāk? Laikam jau es tas biju, tas kapteins Bremza bišķi. Man bija baigais pārsteigums, ka var Jūrmalu apskriet tādā īsā laikā un vēl aizskriet kaut kur uz priedaini un super vienkārši. Apvids bija ļoti jauks, bija dažādas lietas, ko darīt. Gāja mums arī labi, bet kā parasti mēs bijām pārāk ambiciozi visus saplēnojuši, tāpēc 7 minūtes pēc laika finišējām. Bija skaidrs, ka fiziski viegli nebūs, būs diezgan grūti, jo pēdējais mēnesis, pēdējās 30 dienas ir pēc intensīvas sezonas aslodze. Man ļoti patika arī Jūrmalā un vēl spēlēt spēles. Bija ļoti jautri.
Līdz ar tumsas iestāšanos esam izdzēruši kokteili, kuru pamatgaršu veidoja skaista rudens saule, varens jūras vējš un lielisks sportiskais gars. Visiem, kas to izbaudīja, lielu paldies saka Sporta un atpūtas apvienība Magnēts un Jūrmalas pilsētas dome.